Re, viss ēters ir te! Raidījums aizliegtais paņēmiens par audzināšanas metodēm privātā izglītības iestādē Mīlestības māja, vecāku vidu aktuālās diskusijas par iespējamu vardarbību pirmsskolās. Bērnu tiesību uzraugošās iestādes atzīst iesniegumus jeb sūdzības no vecākiem tās saņem samērā bieži, gan par fizisku, gan emocionālu vardarbību. Bērni izmeklēti vairāk nekā 40 gadījumi, plašāk Vitas Anstrates sižetā. Nu, principā pirmie signāli bija, kad mana meita mājās izteica tādus vārdus, šī audzinātāja, viņa ir ļauna. Par audzinātājas bļaušanu kādā Limbažu novada pašvaldības bērnu dārzā, tobrīd vēl 5 gadus vecā meita mamai sūdzējusies ilgstoši. Mamma to sākumā izskaidrojusi ar to, ka meita ir iespējams jūtīgāka nekā citi bērni, līdz vienu dienu bērnu aizvedot uz bērnu dārzu, aiz durvīm uzkavējusies ilgāk. Sarunājusies ar cita bērna mammu, dzirdējusi skaļus uzsaucienus bļāvienus. Un tajā brīdī es atvēru vēru tās durvis vaļā, un tas viss notikums bija manā acu priekšā. Ja? Par cik arī pati 15 gadus atpakaļ esmu dzīvojusi vardarbīgā laulībā, es ļoti labi atšķiru, kas ir vardarbība. Es ļoti apzinos, kā tas izskatījās un kas tur notika, ja? Jo arī audzinātājai nebija maska. Ja? Un visa šī sejas izteiksme un viss šeit bija sažņaukts, un viņa to bērnu vienkārši ņēma un raustīja un bļāva uz viņu. Bērns kļuvis trauksmēns, esot sācis stostīties. Tas viss noticis pērn. Mamma vērsās bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā, kas sāka administratīvo lietu par vardarbību un konstatēja audzinātājas vainu. Viņa sodīta ar 80 eiro lielu naudas sodu, un tagad bērnu dārzā vairs nestrādā. Konkrēto gadījumu vērtējis arī tiesību sarga birojs. Bērns un audzinātājs, tas ir pakļautības attiecības. Un, lai saprastu, vai tas ir pieļaujams vai nē, pārbaudīt šīs attiecības, pakļautības attiecībās uz pieaugušajiem. Nu, piemēram, pedagogs un direktors. Nu, vai, piemēram, mums kā, teiksim, kā bērntiesību nodaļas vadītāji un tiesībsargs. Vai, ja šādās pakļautības attiecībās tāda izturēšanās būtu pieļaujama, tad ir viss kārtībā. Ja? Bet, ja nebūtu, tad nav kārtībā. Ja, ja varētu, piemēram, tur bērndārza vadītājs audzinātāji raut aiz rokas un teikt, uz kurieni. Sūdzību skaitam par iespējamu vardarbību bērnu dārzos valstī kopumā ir tendence pieaugt. Piemēram, pērn, balstoties uz sūdzībām par fizisku vai emocionālu vardarbību, no bērnu dārzu darbinieku puses sāktas vairāk nekā 40 administratīvās lietas. Šogad janvārī saņemti vēl 16 iesniegumi. Mēs varam runāt par neizpratni, par zināšanu trūkumu, par izdegšanu, par kaut kādas bailes kaut ko risināt, jo bailes zaudēt darbu. Jā, tā kā, nu, tas ir vispār saistīts ar tādu arī emocionālo fonu, kāds mums sabiedrībā ir, bet to, ka vecāki ir palikuši nu, tādi vērīgāki, tas gan, to mēs varam teikt, jā, ka biežāk ziņo. Un prieks arī par to, ka vairāk uzticās iestādēm. Limbažu pašvaldībā, par kuru inspekcijā vērsās konkrētā mamma, uzskata, situācija nesot viennozīmīga. Arī Covida laiks esot pedagogiem psiholoģiski smags, un valstī viņus vajadzētu vairāk atbalstīt. Šobrīd darbtiesiskās attiecības ir pārtrauktas. Kas šobrīd runā par sliktu pedagogiem arī šī epidemioloģiskā situācija valstī, šie ieviestie drošības pasākumi, līdz ar to pedagogi ir daudz vairāk nodarbināti, viņiem ir nākuši klāt papildus pienākumi, vecāki ir kļuvuši daudz neiecietīgāki. Tomēr, ja ir pamatotas aizdomas par vardarbību, tad par to jāziņo uzreiz. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.